Labdien, kolēģi! Paldies visiem, kas atradu iespēju atnākt uz ārkārtas stundu sēdi. Tātad mums šodien ir divi mazi steidzīgi jautājumi saistībā ar projektu un zemes daļas īpašumu. Vai varam nobalsot par dienas kārtību, par diviem dienas kārtības jautājumiem? Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies. Pirmais punkts, ka dalība projektā 2019 CEPU Telekom Call Public Open Data ziņo Arīnu Mihelsonu. Lūdzu. Labdien. Ceru iespriedzīties ar vārnu teikstu. Paskaidrošu, ka dalība šā rola, galvenie projektu ir risinājums, kur mēs esam mēģinājuši iegādāties un pasūtīt arī par pašvaldības finanšu kredītiem. Tie ir atvērti dati, kā arī iespēja izveidot elektronisku apdrošu sistēmu uz kaut kādu šablonu iesniegumu formālu jautājumu izpildītājiem. Tas būtībā Latvijā vēl nav labu projektu, kur būtu tā vērtnā, kas ir šīs analogas, kur to var redzēt. Tā es mēs tādā tā skanā, ļoti vienkārši izpildīt uz jūsu telefonu zvanu. Man tā pārliecība, šis, protams, nāca no malas, bet no mums tā pakalpojuma pārvaldība ir kaut kādā sakārtotības līmenī, bet lai ietu tālāk, lai sakārtotu vēl labāk, mums bišķi pietrūkst resursu tīri metodiski novadīt, noganīt katru struktūru un tamlīdzīgi, jo ir kaut kādas problēmas būvvaldē pastāvīgi, visvairāk būvvaldē, kur nu, viens tas, ko atrod veidlapās un otru, tā praksa, kādā tas algoritms, kādā tiešām katrs projekts tiek vērtēts, analizēts. Un, nu, pilnīgi ideāli mēs neesam, pilnīgi draudzīgi par klientu mēs neesam. Un faktiski šai virzienā kā automatizēt visas darbības, kuras var automatizēt, kas ir tipēji un standarta situācijas. Tas būtu tas virziens, kas jādara. Šitais projekts ir kaut kādā ziņā tieši šajā virzienā. Bet, nu, mums, lai izdarītu vairāk, mums kaut kādas cilvēku resursu tam būtu jāvalt, jo šobrīd iznāk, ka to nu, kancelēji dara nu, kaut kādā kapacitātē, bet pilnībā iedzināties ar ārkārtot struktūras auditēt, nu mēs nevaram tur katra struktūra ir pārkītas.
seja, cik kurš tiek galā, ja teiksim, sacensības daļā ir reāls progress, kurš Opolu laikam ir sakārtot klientu vadības sistēmu. Valdē ir varbūt nedaudz kā kāds sacensības ir kārtībāk, ir vairāk vai mazāk, ir viss stiprējumi automatizēts. Bet es aicinātu atbalstīt, jo tas ir solis pareizā virzienā. Un būs varbūt šāds projekts, mēs vienkārši pietursimies kaut kādām lietām, kas mums nav darītas līdz šeit. Vai varam nobalsot, kurš par iebalstīgi atbalstīt? Paldies! Un otrs un pēdējais dienas kārtības jautājums par zemes domājumu gaisa nodošanu īpašumā bez atlīdzības gaisa ielā 25, korpus 2, dzīvoklis 43, ziņo Everita un kā. Ir saņemts privāta personas iesniegums ar lūgumu un noslēgts vienošanos par zemes un daudzību mājā esošā dzīvokļā bez atlīdzības lietošanu. Tad šis ir arī viens no tiem gadiem, kad zemes ēkas privatizācijas laikā, tās bija pirmās, var teikt, tādu Gauss ielu arī ēkas, ko privatizēt tajā brīdī, kā bija nosacījums, ka zemes zem mājas var dot nomālu 99 gadiem. Tikai vēlāk mainīšo likumdošanu, kad šī zeme tiek nodota arī domājumā daļa, tiek nodota īpašumā. Konkrētais dzīvoklis nav sakārtojis līdz šim šo jautājumu, šobrīd pie dzīvokļu pārdošanu. Iesniegums ienāks vakar, tā kā ņemot vērā, ka te nevajadzētu būt nekādā diskusijā. Mēs jau pielikām klāt arī pie šodien kārtās jums sēdus, lai cilvēki var sakārt un papīrīt. Vai par šo ir kādi jautājumi? Lūdzu nobalsot, kurš atbalsta nodot vēgā personā īpašumam uz atlīdzības daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas, dzīvokļu piekrotušās zemes domājumās gaisa. Kurš par? Vienbalsīgi atbalstīts. Paldies! Esam izskatījuši dienas kārtības sēdes lēdu. Varbūt